Šeit mēs redzam roņus, te ir mazulis, ir mātīte, ir tēviņš. Viņi atšķirās, viņu uzvedība arī atšķirās. Tīklotais pitons, sešmetrīgs, milzīgs pitons. Ja ņem, tad var ielikt viņu tur. Lūsis, kas ir ziemeļu lūsis. Tā kā tās kastes ir dažādas. Ar šīm dažādajām kastēm mākslinieks un dizainers Artūrs Analts vērš uzmanību uz ekoloģijas un dzīvnieku aizsardzības tēmām. Te simboliski attēloti ir Rīgas Nacionālā zooloģiskā dārza iemītnieki, sākot no šīs Ungārijas stepju govs līdz pat mazām tropu mājas vabolēm. Tas uzdevums bija parādīt zoodārzas funkciju, manuprāt, un tā funkcija ir saglabāt dzīvniekus, saglabāt dažādās sugas, ekosistēmu. Un tad tās sarkanās kastes, ko mēs te redzam, viņas ir sārtas, agresīvas, kas parāda vienkārši to ekosistēmu strauslumu. Un tas, kā tās kastes ir radītas, viņas radītas ir dažādos izmēros, dažādos dzīvnieku izmēros. Katrs var atnākt, apskatīties, kas tas par dzīvnieku, varbūt uzminēt, kas tas par dzīvnieku, palasīt detalizētāku informāciju par viņiem un salīdzināt ar sevi un saprast, ka par dzīvniekiem ir jārūpējās. Mūsdienu mākslas cienītāji Artūru Analtu pazīst gan ar interaktīvo instalāciju Matter to Matter Londonas dizaina bienālē, gan ar nesen mākslas muzeja ieju aizsadzošo vērienīgo mūsu sauli. Mākslinieks atklāja, ka savos darbos vienmēr iepina dabas aizsardzības un dažādības tēmas. Māksliniekam ir jārunā par svarīgām tēmām, ir jārada kaut kāds vēstījums, un man liekas, ir kas varbūt svarīgāks vēstījums par ekosistēmu un tā strauslumu. Un tad tās kastes, māksla, zoodārs, daba, cilvēki ir tas, kas man interesē, un šo arī var redzēt šajā instalācijā, kas ir reāli zoodārzam instalācija. Tā nav mana instalācija kā mākslinieka, tas ir vairāk zoodārzam cilvēkiem sabiedrībai. Šodien atklātās izstādes nosaukums ir Kaste, gluži kā aicinājums izzināt dzīvo dabu un par to rūpēties. Tagad, alejās starp pūcēm, briežiem un citiem zoodārza iemītniekiem, ir izvietotas 19 Artūra Analta radītās dzīvnieku versijas. Un būšot vēl, jo zoodārza iemītnieku pulks turpina paplašināties. Bet, pateicoties mākslas darbu klātbūtnē zoodārzā, jāsacina, ka Rīga ir kļuvusi par vienu kultūru vietu bagātāku. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.